Dargie klausītāji, ceru, ka jūs mani labi redzat un dzirdat. Šonakar ar Zoom palīdzību mēs esam satikušies pasākuma ciklā Mēs ar Juri, lai svinētu Jura piemiņu, lai parunātos ar cilvēkiem, kas profesionāli ir bijuši saistīti ar Juri kā rakstnieku, dzejnieku, tulkotāju, sabiedrisku darbinieku un lai svinētu viņa dzejas un atdzejas mantojumu un dalītos atmiņās par viņa dzīvi. Es uzdrošināšos sākt ar kādu dzejoli, kas tieši man šobrīd ir ļoti svarīgs, ļoti aktuāls, lai apliecinātu to, ka mēs varam izvēlēties kādu no Jura dzejoļiem katram dzīves gadījumam. Iesnas. Holla ka hollala, an logo bung, Hugo Balls. Mani kauli ņurdzas, urdzas, murdzas, kaplum, kaplum, kā plūme, govs vēderā. Es dzirdu kilirdumi, virdu bidim, gamu, mugu, lūpas, man strauji drrrim, dram, dreb, arjāri, pāri, tāli, tešņāts, čūskas, čaumalu, čiekuri, aizbubē, bubē. Burta B, diviem caurumiem slēpjas, vēpjas, klēpjas, kūp, bgn, mgn, pabn, ddn, šņa, šņa, a, č, č, deguni, pili, vili, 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 vim, pilni, kili, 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 niez, mans aka, raka, laka, ka, kakls, es jūtu, ūtu, tūtu, tūtu, nu pat, at, būs, a, šī! Lūk, titula dzejolis no Jura Kronberga grāmatas Iesnas un citi dzejoļi, 1991. Gads. Pieklātos Juri godināt ar vīna glāzi rokā, bet es ceru, ka šis skaistais sarkanais C vitamīns šovakar aizstās šo vīnu uz Jura veselību tagad un vēlāk. Manas saruna biedrenes šodien ir rakstniece Nora Ikstena, kurai iznākuši Zviedrijā divi romāni Jura Kronberga tulkojumā, māksliniece Aneta Melece, kuras grāmata Kiosks ir iznākusi daudzās valodās un tā skaitā arī Zviedrijā Jura Kronberga tulkojumā. Turklāt šogad šī grāmata ir saņēmusi Zviedrijā Pītera Pena prēmiju. Un Ingmāra Balode arī ir mūsu viešņa. Juris Kronbergs ir atzējojis Ingmāras dzeju Zviedru valodā un, protams, pār dzejas un atzējas līniju. Domāju, ka arī Ingmāra ir nevienreiz viena ar Juri tikusies un arī ir atmiņas, ko pastāstīt. Un es sākušu ar tādu pavisam īsu jautājumu jums visām. Tad sāksim varbūt ar Noru. Ja būtu viena lieta, kas tev raksturo Juri, kas tā būtu, Nora? Es esmu atpakaļ tagad, ja? Jā, vienkārši nu, pārtraucās savienojums. Kas man raksturo Juri? Nu, kā mēs pirms tam runājām, es domāju, ka Juris bija vienkārši unikāls tādā veidā, ka viņš taču pats bija dzejnieks. Nu, tā kā mēs dzejnieki un rakstnieki esam ļoti egoistiskas personības. Bet viņā bija tas, nu, tas tā kā tolerances un tas, es nezinu, bišķīt mātes Terēzes kaut kāda tā sajūta, ka viņam jāiznes pasaulē ir Belševica un Ziedonis un Raups un Langa un Ikstenā un Ābele. Un es domāju, ka tas no viņa prasīja ļoti daudz, un manā uztverē viņa lielākā vērtība ir, viņš ir ģeniāls dzejnieks, bet manā uztverē viņa lielākā vērtība ir tā, ka viņš spēja vienkārši nolikt malā savu egoistisko es un tulkot līdz sviedriem vaigā. Un tas, kā viņš to darīja, es to zinu. Un man liekas, ka nu,
tā ir tāda lieta, kas principā vai vairākā vai lielākā mērā latviešu rakstniekiem nepiemīt. Latviešu rakstnieki ir egoistiski. Labi, paldies. Anete, kas tev būtu sakāms pirmkārt par Juri? Pirmkārt, jau, ja tu aizmirsi īstenībā pieminēt, ka mūsu galvenā satikšanās ar manu un Jūru satikšanās bija caur viņa bērnu grāmatu un bērnu dzejoļu krājumiem. Un tāpēc laikam arī man uzreiz tā pirmā doma, arī, tad, kad es viņu iztēlojos, tad es viņu arī redzu tiešām kā tādu lielu, gaišu, sirsnīgu mākoni. Un, manuprāt, arī tas kaut kāds tas viņa lielums arī ir tas, kur, ka viņam pietika vietas tam visam, gan rakstīšanai, gan citiem autoriem. Un jā, kaut sirsnīgs mākonis. Jā, yes. Mēs satikāmies divās grāmatās. Jā, jā, mākoņu grāmatā un laika biksēs. Jā, par to mēs noteikti vēl parunāsim. Mm-hmm. Un Ingmāra? Pirmā lieta vai tā, tas pirmais iespējas, ko es atceros, ļoti sakrīt ar to, ko savulaik vairāk kārt ir atkārtojis Vizmaņa Aušvicā par to sajūtu, ka tu ieraugot Juri, pēkšņi domā, ka es viņu pazinu visu laiku, un tad sanāk tā kā nošpikot šo tēzi, jo tieši tā bija arī mana pirmā sajūta. Un man šķita arī ļoti salādi, ka viņu skolās, pasākumos, kaut kad 90. Gadu beigās, kad man bija tas gods iepazīties ar Juri, pieteica, kā, nu, lūk, tur trimdas dzejnieks, zviedri, kā visu laiku radot tādu mākslīgu attālumu, bet man jau kopš pirmiem pārmītajiem vārdiem un kopš pirmiem lasītajiem viņa dzejoļiem bija sajūta, ka Juris ir šeit, cik iespējams klāt un te pat. Un man liekas, ka viss viņa radošā darbība, gan tūkojumi, tātad turklāt abos virzienos tas atdzējs un tūkojumu prāmis kursē, vai nekā no arī jau teica ar latviešiem iepazīstinot Zviedriju, un tā varētu būt viena no plašākajām reprezentācijām, vai nekā mūsu literatūrā ir citās valodās. Es nezinu, es tā mīnu šobrīd, bet tāds iespējas rodas īpaši par laikmetīgo literatūru. Un arī otrā virzienā ar zviedru dzejniekiem visu laiku cenšoties iepazīstināt Latvijas auditoriju arī tādos atzējai un lasījumiem visneizdevīgākajos laika posmos. Kad arī tādu sirsnīgu spītību, ka nu, tā tas ir un tāds vienkārši ir jādara. Tas viss ir tepat, tas viss ir vienlaika. Tā ir tā pirmā un paliekošā sajūta. Un, Kārli, es gribu piebilst, ka vienkārši 70. Gados, kad viņš iztūkoja Ziedoņa Epifānijas, kas bija tā kā sprādziens zviedru literatūrā. Viņi neko tādu nebija lasījuši. Un viņš vienkārši, viņam bija tā, nu, tā tieksme, tā vilkme, vienkārši viņš jūta, kā ir kaut kāda vērtība tajā, ko viņš dara, un arī, var cekot, tajā, ko viņš tūko. Un viņš to vilka, un tas bija, un vienkārši vienmēr satiekoties ar viņu ofisā Andalūzijas sunī, likās, ka tu satiecies ar kaut kā, nu, nevis ar kaut kā cilvēku, bet tu satiecies ar kaut kādu tādu garīgu mīļu kalnu, ko tu gribas apkant un sabučot. Jā, es turpināšu arī. Pazaudēt, jā. Jā, es turpināšu arī ar Noru. Nora, tavi darbi ir tulkot tagad jau daudzās valodās un zviedru valodā. Jūra tulkojumā ir iznākuši tavi romāni, dzīves svinēšana un mātes piens, un tev šobrīd jau ir iespēja salīdzināt savu darbu atbalsis, kādas tādas ir bijušas vairākās zemēs, vairākās valodās. Un kā tad būtu ar zviedru atbalsīm? Kā tu sajūti savu darbu? Kā darbus, kā tos uztvēra Zviedrijā?
Jā, es gribu teikt, ka vienkārši, ka mātes piens, tas bija kaut kāds tāds, nu, tā kā, nu, jūris, viņš vienkārši baigos joku splēsa. Viņš teica, nu, viņš atbrauca uz Ikšķili pie soduma, un viņš teica, ko tas sodums tur iztūkoja, to kulisu, nevis ulisu. Un tad viņš teica, man tagad jātūko tos māteres piens, bet viņam bija baigais prieks, ka viņš iztūkoja nu mātes pienu. Kā tu teici, katram šeit būs jāapraudās. Bet tiešām, tāpēc, ka nu, es ar Jūri runāju 3 vai 4 dienas pirms tam, nu, pareizāk sakot, pēdējā dienā, pirms viņš nomira. Un viņam bija baigais prieks, ka viņš saņēma to atzinību par mātes pienu. Ne jau, ka es teiktu, ka tas bija kaut kāds ģeniāls romāns, bet ka visi zviedri atzina, ka tas bija ģeniāls tulkojums. Un par to man ir baigais prieks. Tagad sapraudājos, un tagad lai tās plikplacēnās meitenes sapraudās. Jā. Turpināsim ar asarām vai bez. Jūtaties... Mēs vairāk neraudāšu. jūtaties brīvas, gan raudāt, gan neraudāt. Anete, tātad, jo tu interpretēji ilustrācijās Jūra divus dzejoļu krājumus bērniem, savukārt viņš tavu slaveno kiosku iztulkoja zviedriski. Vienmēr interesē, kā tas ir, kad ilustrātors saņem bērnu grāmatas manuskriptu. Ir zināms, ka būs daudz bildes, krāsainas bildes, smukas bildes. Tavas bildes vienmēr ir tik detalizētas un garšīgas. Tur ir tik daudz bērniem, ko skatīties, ko pētīt un par ko sajūspināties. Saku pēc personiskās pieredzes. Kiosks pavisam ir tāda interaktīva grāmata, kurā mēs varam arī ieiet iekšā un mazliet patirgoties. Tas vienmēr arī ir ļoti labi. Ja? Vai tu atceries, saskaroties ar Jūra bērnu dzeju manuskriptā, kā tev likās, vai būs viegli vai grūti to ilustrēt, un kādas domas tev nāca prātā tajā brīdī? Man likās, ka būs gan viegli, gan grūti, jo es vienlaikus, kad es lasīju, pirmā bija mākoņa grāmata, un tā bija vispār mana otrā grāmata, ko es ilustrēju, un es vēl tajā laikā tikai tā formējos un mēģināju saprast, ko es vispār jā, gribu un kā es gribu zīmēt, tāpēc tā grāmata ir diezgan tāda nekārtīga, arī tīri, ja tur skatās, ir visas iespējamās tehnikas, bet arī tie dzejoļi, es sapratu, ka es varu darīt, nu vismaz man tā, es patiesībā Jūrim nejautāju, vai es drīkstu tur tā, nu, ilustrēt šā, kā viņš ir iztēlojies, mēs būtu īstenībā vispār gandrīz nekomunicējām, tikai pašās beigās, pirms jau gandrīz bija jānodod uz druku, tad mēs viņam aizsūtījām apskatīšanai, vai tā drīkst, vai kaut kas, ko vajag noteikti mainīt, bet man bija tā sajūta, ka es varu darīt, ko es gribu, jo kaut kā tie dzejoļi, viņi man, un nu jā, un tad ar to brīvību ir tā, ka nu, ir viegli un ir grūti, jo jā, nu tā un tā, bet es, nu mākoņu grāmatā es patiešām, tur to var arī redzēt, ka es tur tā ļoti izdzīvojos un izmēģināju visas iespējamās tehnikas tiešām un tas ir interesanti, ka pirmais dzejols, ko tu nolasīji, un man pirmais, kas bija atvērts, kā atbilde tavam dzejolim, ko tu nolasīji, ko es gribēju arī vienkārši nolasīt, mākoņripiņas. Veselīgas mākoņripiņas ir piemēram A, B, C un D. Man liekas, kas, pēc nu, to izlasot, es sapratu, jā. Varsī, bet ko es gribu. Un, jā,
arī tajā laikā, patiesībā, kad es strādāju pie mākoņa grāmatas, manā dzīvē notika pilnīga vētra. Es šķīros, pārcēlos un sāku strādāt jaunā... Jā, sāku... Nē, patiesībā, es beidzu strādāt un sāku studēt, un man vispār dzīve apgriezās jā, kājām gaisā. Un tāpēc, jā, tā kā manā dzīvē tajā brīdī man negāja viegli, bet mākoņi nāca viegli, manuprāt. Bet laika bikses nāca daudz, daudz grūtāk, jo bet tas ir tehniski. Es tur biju izdomājis, ka es, labi, tas tāda tehniska lieta. Es parasti visu diezgan tā jau uzzīmēju skaidri un pēc ar melnbaltu, ar zīmolu un uzlieku to uz tāda gaismas galdiņa, ko tad es tā ļoti smuki pārzīmēju un izkrāsoju. Bet laika bikses ilustrējot, es izdomāju, ne, es tā negribu. Es gribu vienkārši zīmē tā kā tad, kad es zīmēju skices. Kad es zīmēju skices, es vienkārši zīmēju un es nedomāju. Un man parastās skices man patīk daudz labāk nekā tie pabeigtie pareizie zīmējumi. Un es domāju, laika biksēm vajag to brīvības sajūtu, to, ka es vienkārši zīmēju. Un tad tas beidzās ar to, ka gandrīz katru otro ilustrāciju es uzzīmēju vismaz 5 reizes, kamēr tur bija tas, kas man patika. Tas brīvums, un tāpēc nu, tas nāca diezgan ilgi, un es kādas divas reizes nokavēju deadline, un man jā, nācās vienmēr nodurtu galvu Alīsei skaidrot, kāpēc tur tas un tas man atkal, kāpēc jā, man tas deadlines ir jāpārceļ, bet tas viss saskanēja, protams, ar grāmatu, jo tur ir laiki, kad nav laiki, un tie, kas nokavē, tomēr tāpat ir laikā, un tad es tā ļoti labi varēju attaisnoties ar to savu neizdarību, ka nu, tas taču viss pieder pie lietas, un jā, es īstenībā nezinu, vai es kaut ko sakarīgi pateicu, bet... pateici gan, un es tev vaicāšu vēl. Es runāju. Es tev vaicāšu vēl, bet šobrīd es atkal gribu pievērsties Ingmārai. Ingmāra pati ir gan dzejniece, gan atzejotāja, tā kā Jura pilnīga kolēģe. Un es pieļauju, ka tev noteikti sanāca tikties ar Juri pa dzejas un atzejas līniju, pārunāt dzejnieku lietas, atzejotāju lietas. Tev atzeja interesē arī tīri teorētiskā ziņā, vai ne? Un Juris ir šāds te unikāls gadījums, kas ir otrās paaudzes strimdas latvietis, faktiski pilnīgi bilingvāls, kurš šķiet jutās kā zivs ūdenī gan starp zviedru, gan latviešu rakstniekiem, dzejniekiem, vienalga, kurā valstī. Un kurš līdz ar to arī viņam bija šī iespēja būt tik labam tulkotājam, tik ietekmīgam Latvijas literatūras aģentam Zviedrijā. Varbūt ir kaut kas tāds, kas no Jura dzīves un darba tev šķiet tāds zīmīgs, interesants, par ko tev ir sanācis vairāk domāt. Tāda lieta noteikti ir ļoti daudz. Mēs viņas labi gribot neieliktu ne lekcijas formātā, ne diskusijas droši vien, bet es atkal domāju par to, ka Jurim piemita tā superspēja jārunā tādā bērnu leksikā gandrīz vai darīt to visu, it kā tas darītos pats, it kā tie tiešām it kā dzejoļi un autori reizē būtu, protams, neatņemotiem svaru un nozīmību, kaut kādi mākoņi, kas vienkārši palda garām, un tad tu viņus tā mazliet paņem ievalc lapā, uztaisi grāmatiņu, garām ejot, pat tad tu saki, sanāca tikties par atzējas lietām, un es pie sevis domāju, pat tad, ja sanāca tikties kādreiz kaut ko, man šķiet vēl laikos, kad nebija tik viegli visādus tur lietas pārvadāt un darīt, kaut kas man bija kādam Rīgā jāatdod, ko jūs nebija spēc satikt, un mums savukārt bija kāda no sarunām par es pat nezinu, kuru autoru vai kuru darbiņu, un pat tajā brīdī, it kā darot kādu pilnīgi ikdienišķu lietu, kaut kādu, kā saka, sīkrunu, tagad varētu teikt, mēs paspējām parunāt par dzejoļiem, jo tas, ko viņš tobrīd tūkoja, bija viņam prātā. Mums pēdējā sarunā akurāt viņš tieši bija finišā ar Noras mācas pienu, to es atceros, tas bija... Aspazīs Raiņa muzejā, kad man sanāca tā pēdējā saruna ar Jūri, bet savukārt visās iepriekšējās sarunās, ja kurā brīdī tā dzeja un atdzeja bija klātisoša. Un pārsvarā šķiet tajā laikā, es tagad runāju par 2000. Gadu sākumu, līdz kādiem 11. Gadiem, es visu laiku nesapratu, cik lielu informācijas devu viņš īstenībā dod, it kā pļāpājot.
it kā runājot te pie austa, pie kafijas, te vispār garām ejot. Un tā arī tapa daudzas lietas, ko tagad varam ieraudzīt savos grāmatplauktos vai meklēt antikvariātos. Piemēram, šī sērija, kur ir foršākie jūraprāti un pēc jūra izvēles saliktie zviedru. Viņa kolēģi, laikabiedri, mūsdienu zainieki. Un viens no tādiem ir Ulfs Eriksons, ko man arī bija tas gods rediģēt. Nu, kā rediģēt? Nenotika jau nopietni saruna, kā imēr tagad rediģēs Eriksonu, jo es nezinu, zviedru valodu. Gunters Godiņš, kurš līdz ar Juri ņemās ar atzajojumiem un kopā tur slīpēja. Juri tulkojums viņš bija šķielozies tajā zviedru valodā, bet lūk, man ir tas latviski pieejamais dzejolis. Un tas kaut kādā arī atkal nejaušā sarunā ir vienkārši tā piespriest. Tu ņems un to darīsi. Tajā brīdī man nespējot saprast ne tā uzdevuma apmēru, nevar būt kaut kā tādu, nu, vispār to darbu lauku. Un tad man šķiet, tagad atskatoties šķiet, ka, nu, teiksim, tā jūrā bērnu audzināšanas pieredze kaut kur arī tā izpaudās. Jo, ja tu pateiksi bērnam, tev vajag, tev nākas, un tagad lūdzu dari, tad, protams, būs pretestība čīkstēšana vai kas man būtu pret jūru tāda, nu, pietāte, ka ko gan lai es darītu ar zviedru dzēniekiem. Bet, ja tu viņam to tā spēlēdamies, piespēlēdam, saka izlasi, pasaka, ko tu par to domā, piedāvā tas vienā brīdī pēkšņi izvēršas par kaut kādu pabeigtu darbu ar vākiem un burtiem un tādu kopskatu. Un šie zviedru dzēnieki bija vairāk, jā, šī mazā. Sērija savulaik tātad šis, teiksim, 12. Gada izdevums apgādā Mansards bija arī tad mazliet plašāki izdevumi, bet liekas, viņš strādāja nemitīgi. Nu, ka, ja vien Latvijā izdevēja būtu ar vēl bišķi lielāku kapacitāti, tad arī zviedru mums būtu vēl vairāk. Es teiktu, ka tā spēja dot uz abām pusēm, viņa pat netika pilnā mērā, kas ir, ka nu, īstenot vismaz Latvijas pusē noteikti. Ka viņam visu laiku bija vēl to varētu, vēl to varētu. Un līdzīgi viņš arī mudināja nu, mūsu tādus jaunākos kolēģus vai tajā brīdī, godīgi sakot, pilnīgus iesācējus, ņem atzējot to. Viņš pilnīgi noteikti man ir teicis, vai tu domā atzējot Česlau Milošu. Ko gan cilvēks, kurš 3 gadus mācās poļu valodu, var domāt par Česlau Milošu atzējušanu? Nu, nē, bet kaut kur viņa tajā perspektīvā jau bija skaidrs, ka tas kaut kādā brīdī var notikt, ja viens viņam drosmi. Tā, un pēkšņi izrādās, tas ir noticis. Česlavs Milošs tieši šobrīd ir iznācis Ingmāras vadībā, Nepludnas samta sērijā. Tā, protams, nav mūsu šīs dienas tēma, taču pie reizes apsēsmes mīļas sveicu Ingmāru ar šo ievērojamo notikumu un nevar sagaidīt, kad varēšu klaust pie vaiga šo samta grāmatu. Juris tulkoja, kā zināms, tātad no latviešu uz zviedru un no zviedru uz latviešu. Šeit arī var izveidot tādu nelielu kiosku ar jūra atzījotajām grāmatām. Viena svarīga grāmata ir antoloģija Mani zviedri, kur Kronbergs ir savus laikabiedrus salicis iekšā, tādā kā ar tādu viegli kolonizējošu nosaukumu, tā atriebjoties par zviedru laikiem Vidzemē. Un otra grāmata, kas, manuprāt, arī ir ļoti būtiska latviešu atzējas grāmata, tā ir Tomas Tranströmera dzējas tāds pilns kopojums, kas iznāca ap to laiku, kad Tranströmers saņēma Nobela prēmiju un viesojās Latvijā, un Tranströmera vārds, pateicoties jūra un kopīgi ar Guntaru Godiņu veidotajiem jaunajiem atzījojumiem, arī, es domāju, Latvijā izskanēja gan skaļi, un es zinu, ka jaunie dzējnieki lasa Tranströmeru un par viņu jūsmo. Kā tev, Ingmāra, liekas, vai mēs varam uzskatīt, ka Tranströmers bija tā, teiksim, virsotne jūra atzejā no zviedru uz latviešu valodu? Kā, nezinu, cik subjektīvi vai objektīvi mēs to varam spriest, bet kas varbūt tevi ir visdziļāk sirdī iekritis no tā, ko jūs ir paveicis šajā virzienā no zviedru uz latviešu valodu? Nu, zini, tur ir arī lērums. Tranströmers noteikti ir viena no virsotnēm un viens no autoriem, ko... Gandrīz vai jāteic, nevarēja neatdzējot, ņemot vērā arī Tranströmera tās dziļās saiknes, arī viņa dzējola draugiem, viņa par Baltijas jūrē, vai ne? Un viņa to tādu, patiesībā jūra pieeja līdzīgu vienkāršu draudzīgu atvērtību pret to, kas notiek šajā Baltijas jūras krastā, mēģinot vienkārši pat nevis laust tur vai graud, bet vienkārši iet cauri jeb kādām robežu joslām, tur grābaklīt uzartiem krastiem vai celspriekškatiem.
Un tad transdermers, teiktu, vienkārši ir, nu, nav iedomājams, ka viņš varētu nebūt latviski atzējots, bet tas kā Juris un Gunters to ir noslīpējuši līdz galam. Tad vēl es ceru, ka būs tālējošas sekas arī latviešu dzējā. Man arī ir prieks, ka to grāmatu lasa arī jaunie dzējnieki, ļoti, ļoti jaunie dzējnieki. Un man šķiet, ka arī viens transdermer krājums man kaut vienā no jauno dzējnieku kādām nometnēm kaut kur vienkārši aizpadēja, jo viņu lasa un ir forši. Nu, tad labāk, lai ar kaut ko tādu ir ļaudis apsēsti. Un man noteikti arī Jura, tas jau, ko es iepriekš pieminēju, Ulfs Eriksons ir diezgan mīļš savā tādā vienkāršībā, it kā ļoti, ļoti izgaismotā attēlā, ko Eriksons piedāvā savā dzējā. Bet, nu, transdermers savukārt ir kā tāds nepārpeldamāks, jā, milzīgāks dzējas kopums. Jā. Jā, paldies. Vai sakos arī piemēri? Es varētu Eriksonu nolasīt, ja tas tagad iederas, vai mēs varam lasīt. Jā, lūdzu, palasīsim arī pa starpu kaut ko. Un man ir atvērsta dzējolīts, kurš gan drīz vai izklausās pēc sveicēna norei. Es ceru, ka tā tu labi var arī pieņemt. Tātad Ulfs Eriksons – ņirbēšana. Visvecākais no lietiem nebungoju uz mežu, neskaitāmiem zaļiem jumtiem un nenorādīju uz centru tajā un tajā un tajā ūdens aplī. Visvecākais no lietiem neparādījās tālu projām uz jūras. Visvecākais no lietiem bija neticami smalks un nāca tieši no vēja, kad es pagriezu seju pret domu, kas uzradās reiz bērnībā un atkal to nojaušu. Visvecākais no lietiem man nedēva atelpu dzīvē, bet deva man laiku, cik vajadzīgs, atvērdams manu seju debesu ķermeņu vientulībai zemes mērogā un es, kurš gandrīz atcerējos savu bērnības domu, redzēju visvecāko no lietiem krītam cauri maniem agrīniem gadiem. Tas ņirbēja no gadu tūkstošiem. Tad Jura Kronberga atzējojums. Tā ir ļoti grāmata. Paldies. Pievēršamies atkal Norai. Es domāju, ka mēs ļoti labprāt varētu šeit arī paklausīties mūsu personiskās atmiņas un gadījumus ar Juri, kuru arī taču nav bijis mazums, jo Juris ne tikai čaklu strādāja, bet arī pavadīja patīkams vakars draugu pulkā pie vīna glāzes. Un nav noslēpums, ka Nora ir viens no tiem rakstniekiem, kas visvairāk jau kopš 90. Gadiem ir cīnījies par to, lai latviešu literatūra skanētu ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs, kas ir mētiecīgi veidojusi kontaktu, strādājusi pie publikācijām, pie tā, lai notiktu apmaiņas process. Es pieļauju, ka tu noteikti arī esi Zviedrijā daudzkārt bijusi un darījusi tur arī šo svētīgo darbu. Varbūt tu vari ieskicēt šo, te, es nezinu, varbūt 90. Gadus un varbūt arī pēc tam, kāds bija tas process, ko tas vispār nozīmē, iziet mums ārpus Latvijas, iziet Eiropā, iziet pasaulē. Iespējams, ka bija viena kā Juris, kas pārzināja Zviedrijas kontekstus. Tu noteikti ir atmiņas par šo laiku. Jā, man ir atmiņas par šo laiku, jo, piemēram, nu, es domāju, ka es biju vienkārši nu, nekam nezināma baltiešu vai latviešu autori, kas pirmo reizi ar kuģi Iļičs devās no Rīgas uz Stokholmu un vēlāk uz Nimishamni. Un pēc tam tajā Nimishamnē man sagaidīja Juris Kronbergs. Un viņš, nu, viņš vienkārši neko par mani nezināja. Un viņš man aizveda uz savu mazo dzīvoklīti, kur viņš dzīvoja kopā ar savu sievu, Māru Rozītis. Un vienkārši deva man naktsmājas. Un es domāju, ka tā bija ļoti daudziem Latvijas autoriem. Kā viņi tā kā, nu, caur jūri, tā kā, nu, viņš strādāja vēstniecībā un viņš varēja to visu kaut kādā veidā nomenedžēt un tam līdzīgi. Un tas, pie kā es visu laiku atgriežos, ka viņš nebija egoistisks dzējnieks. Viņš vienkārši domāja par saviem brāļiem un māsām valodā.
Un tas, nu, tas vienkārši fantastiski, un tā amplitūda, ja, piemēram, nu, es atvainojos laikam Anetei, es neesmu tik daudz sekojusi tagad visam tam literārajam procesam, bet es domāju, ka jūra amplitūda no Belševicas ziedoņa līdz Ābelei, Raupam, Kioskam, jā, nu tas ir, nu, vienkārši, es domāju, ka tā ir, nu, nu, tā ir tāda vienkārši liela cilvēka, nu, kā saka, lieliem kuģiem, lieli viļņi. Un tā kā Ingmāra izlasīja mazu gabaliņu, es izlasīšu tikai mazu gabaliņu no tā, ka no, no sava romāna Ūdens mirdzēšana, kur baigi jocīgi, Jūris jau bija aizgājis aiz saulē, un es jau biju gandrīz pabeigusi to romānu, un tad es vienkārši aizgāju Norvēģijas mežos, un es viņu satiku. Acis noredzēja, kā Marija mežā sastapās ar vilku vienaci. Viņš lēnīgi nāca viņai pretī, lādzīgs liels. Acī bija mazliet bailes par Mariju. Laikam ar Mariju, laikam arī Marija pirmajā brīdī nobijās. Vilkam bija savainota trepa. Mazliet nobrāst auss. Mežā visādi var gadīties. Un šis zvērs izskatījās pēc dēkāņa. Kaut kā šķita, viņš lūdz piedošanu. Bet sastapšanās jau bija nejauši. Ne, Marijai viņai to piešķirt. Bija liela un spēcīga drošības sajūta uz meža takas. Kopā viņiem bija trīs acis. Mazāk kā divu acu pāri. Bet ceļu viņi redzēs. Dosies cauri brikšņiem, purveļiem. Izies noriņās, piesēdīs mežmulā. Vilks laizīs savu ķepu. Marija noglādīs viņa ausi. Acis redzēja, vilks bija skrējies laikam ar nāvi. Viņš bija sprungulis, viņa skāja priekšā. Kamēr vien spēja pakustēt, viņš plosīja viņu. Viņas ēnu skrēja uz rietiem. Vilks ar kažoku uz zobiem, asiem kā dažlaba vārda sekas. Skrējās ar viņu caur ciematiem, pilsētām, lauku sētām, pa ceļiem un tiltiem, jo nāve nodevīgi gribēja krāpt vilku aiz spranda. Tīkoja viņu miesu, gribēja ņemt savu tiesu, bet trāpīja acī. Vēl brītiņu uz takas sastapušies, vilks un Marija, klusējot pasēdēja mežmulā. Tad acis redzēja, viņa nevis atvadījās, bet šķīrās. Marija aizgāja pa taku uz māju, vilks izzudies eglājā. Kad Marija pagriez galvu, viņa redzēja savu staru, kas izdūrās cauri gaisa miesai. Ar to es gribu pateikt, ka Jūris vienkārši, nu viņš vienkārši piemeklē. Un, piemēram, es laikam, trīs reizes neaizbraucu uz Stokholmu, uz jūrādus vietu. Tāpēc, nu, vienkārši viss kaut kā sakrita tā, ka man nevajag braukt. Un es domāju, tas ir labi. Jo es domāju, ka viņš ir šeit pat un viss ir kārtībā. Nu tā. Paldies, Nora, par šo personīgo veltījumu. Pievērsīsimies atkal Anetei, jo mēs pieminējām, ka grāmata kiosks guv panākumus Zviedrijā. Arī tev tagad ir iespēja atskatīties uz šīs te grāmatas ceļojumiem pa visdažādākajām valstīm. Tā skaitā arī Zviedriju. Es pievilku, ka noteikti tāda priecīga pieredze redzēt, ka tavs darbs tiek ka tavs darbs tiek, es nezinu, tulkots, varbūt bišķiņ adaptēts, bišķiņ lokalizēts, vai tomēr nē. Citās valodās, katrā droši vien valodā tas skan kaut kā citādi. Es nezinu, vai
Vai tev ņēma vērā kaut kādus tavus ieteikumus visi tulkotāji vai nē, vai paši bija gudri? Kāda ir šī pieredze, ka tava grāmata skan tik daudzās valodās? Nu, protams, tas ir ļoti, ļoti patīkami, vispirms tas ir patīkami, bet tā kā es sevi nekādā veidā neuztvaru par rakstniecību, bet tomēr grāmatā ir teksts, es ļoti arī cerēju, ka ļoti priecājos, ka Jūris viņu tulkos, jo tad es cerēju, ka, tas, tad es zināju, ka teksts skanēs labi, jo man vienmēr ir tās šaubas nu, par attēliem, es jā, tur es tā kā var atbildēt, bet par to tekstu man ir mazliet vienmēr tā, jā. Tāpēc, jā, un protams, un īstenībā ir tā, ka katrā angļu tulkojums ir pat ļoti savādāks arī nekā latviešu, un arī vācu valodā, nu, jā, mēs, nu, viņš tiešām katrā valodā ir kaut kā mainījies, un es pat citām valodām es tik daudz nevaru spriest, bet par angļu un vācu, jā, viņš kaut kā arī ir, bet tas jau, nu, tikai normāli. Vai ir kaut kādas lietas, piedod, ir kaut kādas lietas, ko tev tulkotāji saka, nē, šito mēs nevaram atstāt, šito ir jāmana, citā to neviens nesapratīs? Nu, ar angļu valodu laikam tā bija mazliet, bet tur tā saruna vairāk notika ar Elīnu Brasliņu, un man īstenībā ir tā, man parāda, un man, jā, ir labi, man ne, nu, tā, ka viņi kaut kā, stipri saīsināja to tekstu. Viņš ir daudz īsāks angļu valodā nekā latviešu valodā. Un par zviedru tekstu es to nevaru nu, nekādīgi novērtēt pati, jo es nesaprotu zviedru valodu, lai gan es pati visu to tekstu arī uzrakstīju ar roku. bet tad, jā, bet, man nav tās sajūtas, lai es to varētu novērtēt. Bet tas bija ļoti... Nu, jā, skaisti būt Gēteborgā un reizēs ļoti skumīgi. Es tur biju viena, bez jūra, ka mēs nevarējām šo palvas saņemšanu svinēt kopā, jo tas bija tā... Nu, tā būtu gribējies, jo es patiešām jūri vispār dzīvējis, esmu viņu satikusi, varētu teikt, pusotru reizi. Un klausoties arī visos stāstos, atmiņu stāstos, man ir tik žēl, ļoti žēl, ka tas tik reti ir sanācis, jo nu, arī tajā vienā reizē, kad mēs parunājāmies un satikāmies, tad jā, var tikai priecāties par kaut vai par to īso brīciņu, ko mēs tomēr satikāmies. Pat pirmā reize bija Briselē Eiropas Latviešu kultūras svētkos, kad es dejoju tautas dejas, un viņš tur arī bija, un es viņu ieraudzīju, un mēs vispār vēl nekad nebijām tikušies, un es pie viņu pieskrēju, un teicu, Jūri, es esmu Aneta, nu, atceries šeit Aneta, kas kā es varu to aizmirst, jā, un bet viņam bija kaut kur jāiet, un man kaut kur bija jāskrien, un tā bija tāda, mēs ļoti cieši apskāvāmies un pilnīgi man likās, ka mēs tā kā atzināmies pēc otram tādā mīlestībā un skrējām katru savā virzienā. Mums bija tāda zibenīga, ātra, bet ļoti, ļoti silta un sirsnīga tikšanās. Un, nu jā, tā kā es būtu, bet nu labi, ko mēs, jā, tad priecājamies tad labāk tiešām par tiem mirkļiem nekā bēdājamies, ka viņš nebija Gēteborgā, jo, jā, tas, bet, jā. Jā, labi. Priecāsimies par Jūra mūžu, par Jūra darbiem un turpinot jau to, ko ieskicēja Nora ar savu fragmentu. Gribētos Imārai arī kaut ko paprasīt par Vilku vienaci, jo tā jau laikam sanāk, ka tā ir sanāk Jūra tāda būt visnozīmīgākā grāmata, izdota sākumā 90. Gadu beigās. Latvijā un Zviedrijā kā bilingvāla grāmata latviski un zviedriski. Tāpēc dažiem gadiem kļūst par vienu no visvairāk tulkotajiem dzejoļu krājumiem latviešu literatūrā un tiek publicēta daudzos un dažādos tulkojumos. Sako arī papildināts grāmatas izdevums latviešu valodā un tad faktiski šīs grāmatas iespaidā tad top Jūra dzejoļu krājuma triloģija, kam viņš dod nosaukumu nebūtības izplatījumā, kam
tad vilkam vienacīm seko notikuma apvārsnis un ik diena. Tātad šie te motīvi un šī tēma, šī intonācija, kas aizsākās vilkā vienacī, Jurim bija tomēr tik stipra, tik nozīmīga, ka viņš pie šādiem dzejoļiem strādāja vēl turpmāk un arī veidoja triloģiju ar vēl divām daļām. Ingmār, kas ir pirmais, kas tev nāk prātā, domāju par vilku vienaci? Vai tev tas patīk? Man šķiet, ka man vilks vienacis ir laikam visās klātesamības formās, kad kur bijis dzīves dažādos posmos, gan kā lasāms vilks vienacis, gan kā vilks vienacis, kurš parādās arī tagad pēdējā Jura grāmatā, debesīs Dievs bija mēbeles, arī tur viņš vēl ir ieskrējis un kaut kur savus ķert nospiedumus atstājis un savu atkal jau slimnīcas pieredzi ieskicējis jau tādā universālākā, tā abstraktākā formā. Bet tā pirmā iepazīšanās ar vilku vienacis uzreiz pēc lasīšanas bija tas dzejas disks ar ļoti tādu, liekas, neparasti pat kopā saplūstošu to muzikālo daļu. Reizēm jau šķiet, nu, mēs daudz esam redzējuši piemērus, kur dzeja ar mūziku dzīvo tādu sinkrētu brīnišķīgu dzīvi, un ir arī piemēri, kur kaut kas tiek salipināts, lūk, tāpēc, ka projekts, bet, nu, tad Jura Kronberga un Jura Kulakova un Kristapa Grašs, tas viss muzikālais kopums bija no tiem veiksmīgiem gadījumiem, kur likās, ka tur viņi visi to vilku vienacis, tā kā iemiesot ar sevi Jura tekstus, izspēlējot Jurim runājot un virsu, arī ir dzirdēts klātienes šeit tādā. Lasījumi kopā ar to viņa, kā viņš saka, vilku vienaču orķestru vai bandu, kā nu kurā pasākumā. Man liekas, ka tas, protams, izveidojās par tādu poētisku alter ego un ļoti labi, ka tā. Viņš tur ļoti liels tēmas spēja ielikt iekšā, nekļūstot par šīm tēmām, teiksim, sentimentāls vai neļaujoties no tā nogurt vai ar tām kaut kā pārslogot it kā savu lasītāju, jo runāt par tik lielu nāves tuvumu caur vilku un nepadarīt to kaut kādu pasakas līniju atsišanātu, tā ir ļoti augsta prasme. Vispār, man liekas, tas vēsels tuvums tālam. Es saprotu, ka tādas lietas vispār labāk vārdos neteikt, bet jareiz, Kārli, tu tā jautāt, jā, tas ir viens no tādiem mazākiem attālumiem, kur ir redzēts kā tēls, jau tik ļoti mitoloģizēts tēls. Par mitoloģizēšanu starp citu, jā, mitoloģizēts tēls, kur Jūris padara absolūti tuvu dzīvu cilvēcisku, mēs viņam noticam pilnībā, un tā ir šī nevienam, ne studentiem, ne klasiķiem nepaskaidrojumā vai ne dzējas dimensija, kas tad atšķir to īsto dzīvo dzējolu no tā, kas varbūt ir vienkārši uzrakstīts, jo pieklājās, jo nezinu, jo laiks, jo krājumam bija brīvs lapus, tad šis īstais dzejols viņam notiks tā visās dimensijās. Un vēl kāds autors, uz ko atsaucās Juris pareizai, sakot, vai tu esi lasījusi vai poļu viņa tulko, bija Vasko Popa, kuru tagad arī, cik es saprotu, ne bez Jura ziņas, kā saka, vai bez sarunas, ir pamanījis Arvis Viguls un šo te viņu vilka grāmatu ir izdevis, jā. Un tur arī pat priekšvārdā Arvis apspēlē to, ka Jūris ir lasījis arī šo serbu un kā pavisam citā veidā gājas iekšā šajā arhetipiskajā zvērā. Jā, uzmanību šajā raidījumā ir izvietoti produkti, respektīvi teiks grāmatu reklamēšana, bet patiešām pēc 7 gadu darba tad beidzot Arvi Vigula atzījotais Vasko Popa Vilka ciltsraksti ir iznākusi ļoti skaista un ļoti labi atzējota grāmatā, un tā kā, es domāju, to tiešām var lasīt ar lielu baudu un meklēt, kāds radinieks tad Vasko Popas vilks ir Kronberga vilkam vienacim. Es redzēju, ka Nora vēlas kaut ko teikt šajā sakarā par vilku vienacim. Jā, Kārli, vienkārši, nu, tā kā Ingmā runāja, es vienkārši atcerējos tādu epizodi no Bites blūza kluba, kur mēs, nu, tā kā Jūris arī, viņš bija ļoti tā kā sociāls un tāds, nu, viņam ļoti patika prozas lasījumi. Un viņš atved uz Latviju daudzus zviedru rakstniekus un dzējnieks,
Un es ļoti labi atceros to, to epizodi, ka Bits Blūza klubā mēs sēdējām pie Barčika, jo mēs ar Jūri vadījām tos prozas lasījumus Bits Blūza klubā. Un tu man vaicāji, kā tas var būt, ka notiek kaut kas tāds, kas, nu, tā kā latvieši tā nedara. Nu, ka latvieši nerīko tādus pasākumus. Un es domāju, ka tas arī bija pateicoties Jurim, jo tie visi, nu, baltiešu pasākumi, pareizāk sakot, tie skandināvu pasākumi, uz kuriem Juris atveda visus tos, nu, superīgākos zviedru dzērniekus un rakstniekus. Tas, nu, tas arī kaut kas tāds neaizmirstams. Bet, nu, tā kā, laikam nevajag iestrēgt tajās atmiņās, bet ir farši, ka kaut kas tāds ir piedzīvots. Jo, nu, to es tiešām atceros viss, nu, tos lasījums Bits Blūza klubā. Jā, Bits Blūza klubā šķiet notika praktiski katros prozas lasījumos viens vakars, vai ne? Jā. Gandrīz, nu, gandrīz, jo bija tā, ka es atceros, ka mēs ar Juri, mēs vienmēr vienkārši sarakstījāmies, un tad mēs mēģinājām, nu, tā kā sakomponēt to, kā, nu, cilvēki, kuriem, nu, rakstnieki, kuriem ir grāmatas iznākušas, un viņš bija ļoti, ļoti, viņš bija arī ļoti sociāls cilvēks, kas nu, mūsdienās arī ir retums. Nu, tas, ko es gribētu tā kā pateikt, ka viņš bija gan ļoti labs dzejnieks, gan izcils atdzīvotājs, gan izcils, nu, tā kā tā literārā vēja veidotājs. Un tādu cilvēku nav daudz. Un nu, tāpēc varbūt ir tik žēl, ka viņš vairāk nav. Bet mēs runājam ar Māru Rozītis par to, ka viņš nekad mūžā nebūtu varējis izdzīvot šito laiku. Es domāju, ka mēs esam maleči, ka mēs izdzīvojam šito laiku, jo viņš nebūtu varējis izdzīvot šito laiku. Tāpēc kā dēļ savas brīvības, dēļ visām savām sajūtām, dēļ tā, kas viņš bija, dēļ to, ko viņš darīja. Un mazliet laikam tehniski traucējumi ir šobrīd. Es ceru, ka mēs Noru drīz atkal redzēsim kustībā. Vai Ingmāra un Aneta mani dzird? Jā, man arī viss uz mirklīti apstājas, bet tagad jā. Maz jūs trīs kustēties. Nē, jūs divi un es. Mēs trīs kustamies, bet jā. Jā. Kad es iedomājos Noras teikto par to šo laiku, tad, nu, apcerot visu, ko tagad jau katrs bērns zina, kas saistās ar šo laiku, ko mēs drīkstam, ko mēs nedrīkst. Es nevaru iedomāties Jūri, kas satiekoties neapskauj tos, kurus viņš satiek. Nu, varbūt es viņu neesmu redzējis tajās vēstniecības pieņemšanās tajā laikā, bet tā tiešām nevar iet. Nu, kā tad to var izturēt? Jā. Līdz tādai detaļai, līdz tādam pat niekam, bet jā, es varu iedomāties, ka tas... Jā, jūs būsiet pārsteigti, bet mūs patiešām cilvēki klausās un redz, un tas ir brīnišķīgi, un uzdot jautājumus, pagaidām vienu jautājumu, Krišs Grunte jautā Ingmārai Balodai. Atsaucoties uz neseno uzdevumu, kādu dziesmu Juris Kronbergs varētu pārfrāzēt?
Tev noteikti ir skaidrs, par ko tur ir runa šajā jautājumā. Jā, man ir brīnišķīgi studenti Latvijas kultūras akadēmijā, un daži ir aktīvāki par citiem, un par to ir milzīgs prieks. Paldies, Kriš. Kāda dziesma Jūras Kvandaks īstenībā ar dziesmām ir piedziedājis gandrīz katru savu krājumu, un arī tajā pēdējā zilajā grāmatiņā, tieši debesīs bija mēbeles, ārprāt, cik tur ir daudz mūzikas, un mani gluži traku dara tas, ka es pat īstenībā visu neatšifrēju. Bet iedomājieties, cik daudz jūra tekstos ir blūza, džēza, bītlu, roka, rock'n'rolla. Tur gandrīz vai vienu dziesmu izvēlēties ir grūti, bet es varu vienkārši iedomāties, ka viņš ļoti labi varētu kaut kādu dzeltno zemūdeni uztaisīt bītliem tā, ka viņi nekaunētos viņu latviski nodziedāt jūra pārfrazējumā, piemēram. Jā, paldies. Es uzreiz gribētu atcerēties ievadu, ko Juris sarakstīs vai izlasēt Rindas anatomiju, kur viņš raksta par savu jaunības laiku, un toreiz viņš skaidro savu pozīciju šādi. Toreiz bija ļoti viegli iegūt dumpinieka slavu, it īpaši visai konservatīvajā Trimdas latviešu sabiedrībā, ja tev bija mazliet garāki mati un tu klausījies Beatles, Rolling Stones, Bobu Dylanu, tad tu nebija tikai dumpinieks, bet noteikti arī kreiss vai komunists. Manā gadījumā notika tā. Iznāca dzejas lapa, jeb dzejoļu krājums pazemes dzeja, kur bija daži dzejoļi par Āfrikas problēmām un citām aktualitātēm. Un līdz ar to es kļuvu par dumpinieku, kreiso, kā arī par maoistu. Bet mani dzejoļi ieguva, vai tā vairs vispār ir latviešu literatūra statusu. Interesanti, kādas tad tautas literatūra tā bija. Varbūt dāņu vai spāņu vai albāņu. Nezinu, tas nekad netika noskaidrots. Tu, draugi, man prasīja, vai tu tiešām esi maoists? Es atbildēju, kā tad es varu būt maoists? Es vispār mao esmu saticis tikai divas reizes. Es par to visu tātad smējos. Izņemot toreiz, kad viens nedaudz paģerains Daugavas vanaks grasījās man iekrāmēt. Mamma gan uztraucās. Smieklīgākais tas, ka nemaz nejūtos īpaši dumpīgs. Es tikai rakstīju par lietām, kas man šķita svarīgas. Tas bija laiks, kad kari un pasaules nebūšanas ar televīzijas starpniecību ienāca mūsu dzīvojumās istabās. Un es nevarēju nepamanīt, ka Latvija un Trimdas latvieši nav vienīgie šīs planētas iemītnieki. Man likās un joprojām liekas, ka līdzjūtība mūsu cilvēkus definē. Mēs varam būt visai brutāli, nežēlīgi, bet mums arī ir spēja izjust līdzjūtību pret tiem, kas dzīvo tūkstošiem kilometru no mums, kurus mēs nekad neesam satikuši. Un man šķiet, ka šeit Juris arī spilgti izpauž savas paaudzes pasaules skatījumu, jo tā ir paaudze, kas nobrieda, izauga 60. Gados ar visu tā laika politisko aktivitāti un politiskajām cīņām un ļoti lielu interesi par to, kas notiek apkārt. Arī citās valstīs un Boba Dylan mūziku. Un varbūt tāds mazliet provokatīvs vai mazliet pa gaisu jautājums Anetei. Lasot jūra dzejoļus, man šķiet, ka tur ir kaut kas no improvizācijas, kaut kas no blūza. Tu teici, ka tu veidojot ilustrācijas viņa grāmatai, izmantojot mazliet tādu kā skiču principu. Varbūt arī par daudziem jūra dzejoļiem var teikt, ka tās ir tādas neparastas, interesantas skices. Pēkšņi kaut kas ir ienācis prātā, un tad šī tā pirmā spontānā forma arī ir saglabāta. Tāpēc arī šie viņa dzejoļa krājumi bērniem ir tādi daudzveidīgi, kā tādas spēles un mīklas un izziņas līdzekļi, un tas viss kopumā. Jā. Vai tu man piekristu par to, kāda tev ir šī sajūta par to jūra noskaņa? Es tam pilnībā piekrītu. Jā, tiešām ir tāds, iešaujās kaut kas prātā, un kāpēc, lai tas nevarētu atrasties grāmatā, nu tā, ka nav tāds, tas nav gluži paškritikas trūkums, tas ir tieši otrādā, kaut kāda tāda, tiešām tāda iekšēja un ārēja tāda brīvība. Bet es interesanti tas, ko tu pirmīt lasīji, man atkal ir jau uzšķirts dzejolis, kā mazliet cauri mākoņiem patiesībā tā pati ziņa, ko varēja nolasīt tajā, ka nav jau
Jā, varbūt es varu nolasīt. Jā, lūdzu. Vienkārši, jā. Ceļojums. Reiz kāds mākonis gribēja apceļot pasauli. Tas iekāpa vēja lidmašīnā un devās dienvidu virzienā. Bet pa ceļam kļuva tik karsts, ka tas sadalījās lāsēs un nolija zemē. Un tur lāses no viena mākoņa ar saviem mobīlajiem lāšafoniem sazinājās savā starpā un sarunāja pēc iezgarošanas atkal satikties. Un tā tas tik tiešām notika. Piebiedrojās vēl lāses no citiem mākoņiem. Un tās visas nodomāja, ka īsti nemaz nezina, kurš no kura mākoņa nācis, un ka tas nemaz nav svarīgi. Jā, varbūt, jā. Šo dzejoli mēs lasējām šovasar Vācijā radošajās darbnīcās bērniem, un tad man arī kaut kā likās tā, ka es kā latvieta, kas arī dzīvo Šveicē, un lasu jūra dzejoli, kurš dzīvoja Zviedrijā, un, nu, kad beigās, jā, tā likas tas, ka mēs visi esam domu biedri, un mēs saprotamies ar vai bez lāšu foniem, ka tas ir droši vien jā, svarīgāks nekā tas ne, tieši no kura mākoņa, kurš ir nācis, un tas ne, tas tur tagad jā, nedrīkst atkal vienoties ar to mākoņu. Jā, ka tas brīvums, bet reizē, protams, arī ir lietas, kas tomēr arī ir svarīgas. Un tās, jā, tas arī ir tas, uz ko balstās mūsu domu biedrība. Jā, tieši tā, paldies. Un tagad mēs varētu noklausīties, ko vēl viena ūdens lāse no tā paša mākoņa, Lalita Muižniece, arī latviešu rakstniece un valodniece, kas lielu mūžu daļu aizvadījusi otrā pusē Atlantijas okeānam. Arī viņa ir kaut kas, ko teikt par Juri Kronbergu, un tad es lūdzu Ingmāru to nolasīt. Paldies, ja Lalita ir atsūtījusi. Ļoti tāds sirsnīgs atmiņu epizodes, tā arī rakstīts dažas epizodes ar Juri. Pirmoreiz satikāmies 1970. Gada vasarā, kad Juris ar kādu stipendiju atbrauc uz Rietumu Mičigānas universitātes latviešu valodas vasaras programmu. Pavisam drīz, mazliet apslims, Juris atvadījās no studentu dzīvokļiem un iekārtojās studiju programmas bibliotekā mūsu mājas pagrabā, kur meitenes citu pēc citas ieradās viņu aprūpēt un apšubināt. Palicis vēl laiciņu līdz semestra beigām, Juris tur sagaidīja no Latvijas apciemojuma atgriežušos Olofu Stumbru. Tad paņēmis līdzi Regīnu, Skrūpšķeli vēlāk Kronbergu atgriezās Stokholmā. Nākamos 50 gadus tikāmies nebieži un ilgi, bet sirsnīgi. Stokholmā, Toronto, Ņujorkā, Milvokos, Kalamazū un tad aizvien biežāk Rīgā. 2011. Gada 8. martā Juris raksta. Neatceros, vai esam par to runājuši, Ervīns Grīns man teica, Irbi prasīja, kur lai piesakot stipendiju uz vasaras semestri Kalamazū, Juri vai Pāvilu. Es viņam teicu, bet, protams, ka Juri. Liktinīgs ieteikums tu saida līst. Ties, kā tas viss būtu bijis, ja manā vietā būtu braucis Pāvils. Nu jā, bet dzīve bijusi pilna ar liktinīgiem momentiem, kurus es mēdzu dēvēt par sagadīšanos. Citāti beigas. 2011. Gada pavasarī atkal pošos uz Rīgu rakstu Jurim. Ja kaut kad tajā streķī Rīgā iegriezīsies tu, priecāšu stiprus satikšanos. Uz to Juris, aprīlī, maijā un jūnijā būšu Parīzē. Saņem Parīzes pilsētas stipendiju, dzīvoklis un 1500 eiro mēnesī. Nolēmu, ka tajos mēnešos neko netulkošu, nodarbošos tikai ar savām lietām. Rīgā nebūšu, bet ja tu brauktu atpakaļ no Rīgas caur Parīzi, priecātos tevi satikt, izrādīt savu pilsētu. Tas būtu ļoti jauki. Mēs varētu tā brīvi un forši visu kaut ko pārunāt. Jo Rīgā man, arī tev vienmēr tikos un tikos jābūt tur un tur un tur. Lai tev, Lalita, visu veicu uzredzīt Parīzē. Vilinoši, bet kā? Jurim padoms. Pirmais padoms, tu lido Kalmazū Rīgu un atpakaļ Rīga Parīzi. Un tad vai arī otrādi uz Rīgu. Un kaut kad starplaikā Rīga Parīzi Rīga. Saņemos aizlidoju Rīga Parīzi Rīga. Un tad jau vēlāk, 2013. Gada, 23. Maijā Juris. Uz pāris dienām ciemos bija Parīzē viņa. Padomā, nu jau 2 gadi, kopš tu bija ciemos pie manis. 2 gadi, un es vēl neesmu savedis kārtībā manas Parīzes piezīmes. Tā ir, kā teicis kāds, vienīgais, kas skaistāks par Parīzi, ir atmiņas par Parīzi. Jūra citāti beigas, un Lalits atbilda.
tiešām jau 2 gadi kopš Parīzes. Tās bija tik intensīvas un brīnumainas 2 dienas Parīzē ar tevi. Tik vienreizējā kombinācijā, ka vēl šobrīd atceros vai katru soli. Sākot no iekāpšanas 11. Tramvajā Meža parkā. Tava tik sirsnīgā manas sagaidīšana de Gaulle lidostā, vilcēnīšu uz Gerti Nord, īsais pārgājiens uz tavu klosteru ar smagajiem vārtiem, kur sagaidīja pamatīgi dzelzs slēdzeni un tādu pašu pie jostas piekaramu atslēgu. Un bija pavisam pārsteigta par elektronisko kodu pie vārtu stenders. Piekāpiens pie Luvras stikla piramīdes, kur mūs nelaid iekšā, gājiens gar sēnes, malas bukinistiem līdz klinīm muzejam, kas tajā vakarā neņēma mūsu pretī. Restorāns, kur esot iegriezies Hemingvejs ar stīvo franču sulēni, kur par vaicājienu vai rēdienu ar angļu valodu. Luksemburgas parks ar kaļķakmens celiņiem, kas pavisam ātri nobalsināja nevien kurpju zoles, bet arī purnus un papēžus. Vakarā paklējošana gar svētā Martina kanālu, ar kuru parīzieši satupuši kā gaiputnēni uz telefonu vadiem. Franču vīns un siers un baltmaiz un jūris, bez kura Parīze būtu palikusi tikai vēl viena skaista un interesanta, bet bezpersoniska pilsēta. Labās sarunas vakarā un rītā. Tavs smeldzīgais dzejolis, kā tas var būt, ka viņu vairs nav. Nākamajā rītā pēc burvīgajām brokastīm ar jūri perfektu novārīto olu negaidītā iespēja dabūt biļeti uz Hermaņa klusuma skaņām Nacionālajā teātrī Parīzē. Tu devies uz satikšanos ar Parīzes kungiem, es pa plašajām kāpnēm nočāpoju lejā līdz sēnes malai un priecādamās par brīnišķīgo saulē no pavasara dienu. Lēnā garā devos uz klinie mūzeja pusi, kur pulksten tikos un tikos mums bija sarunāts satikties. Iedomājos, ka man taču tik daudz laika. Pa ceļam apsēdīšos vēl kādā Parīzes ielas kafēnīcā, kad taisnāk iziet gribēdam vienā no 8 ielu žuburiem nošau greizi, sapratu, ka tā vien būs kā izdzert sulas glāzi, lai laiku sasniegtu klinīgi. Izbaudīju vienreģu gobelēnus, ar kuriem kopijām bija iepazinusies Ņujorkas klosterjos. Paklīdām pa galeriju ielu, kur tam tēvam reiz bijusi izstādi, kur bijušo Raimundu Dunkana ēku, kur to arī kādreiz esot apmeties. Vakarā tu tik mīļi aizvadīji mani atpakaļ uz teātru šoreiz ar autobusu, lai es redzētu Parīzi no citas skatu punktu. Cauri Montmartres rajonam, kur kā tu norādīji, lejā uz ielas sarkanais distrikts, ieskaitot sarkanās dzirnavas molinrožu, augšā kalnā sakarka ir baznīca. Pēc grēkošanas lejā, varot uzkāpt augšā, grēkus izsūdzēt, tu teici. Pie teātra tava tūkotāja Katažina, tur tu mūs atstāji. Ar Katažinas poļu, zviedru, franču un mazliet angļu valodu, ar manu latviešu angļu un mazliet vācu valodu, kaut kā sapratāmies pavisam labi. Pēc izrādes bija no sirds aizkustināta, kad atbrauc man pretī. Viena pati ar visiem pazemjiem diez vai būtu spējusi tavu klosteri atrast. Ak tā vēl neaizmirstamies skats no kalna uz apgaismoto efektu. 3. diena prombarokšanas rīts. Ar autobusu līdz Monmartrai, lai uzkāptu pie svētās sirds baznīcas, nezinu, cik 100 pakāpienu tur sanāca. Kaut domāju, bija diezgan norūdījusies. 2/3 ceļā bija jāatvelka alpa. Abrīnoju tevi, jo likies izturīgāks par mani. No augšas fantastiskais skats pāri visai Parīzai. Teica, tev būšot biežāk tur jāuzkāp. Vai uzkāpi? Lejup pa šaurajām kāpņu ieliņām. Un tad jau uz vilcienas lidost uz Rīgu uz Meža parku. Pēc tam tev taisnība. Atmiņas par Parīzi varbūt ir vēl skaistākas par Parīzi. No Parīzes sūtītajām nosūtījām Zintim kartīt uz dzimšanas dienu. To saņēma Zintas nesaprašanā rakstīt. Tu biji Parīzē? Un kas tas par Juri? Domāju, ka manā mūžā nebūs daudz tāda 24 stundu posma, ko būtu izdzīvojusi tik intensīvi un ar tādu prieku, pateicoties tev. Tev paldies atkal un vēl. Vēstules noslēgums. Jūra atbildi 2013. gada 7. jūnijā. Lalita, mīļā un dārgā, paldies par fantastisku vēstuli. Tādu nu sen nebija saņēmis. Tas ir īsts izprozes meistardarbs un vēl apsveicu tevi ar tik lielisku atmiņu, kaut man tādu būtu. Vai raksti atmiņas? Ja ne, lūdzu dari to. Vēstules citāti beigas. Bet šodien ausīs skan smeldzīga variācija no tava Parīzē lasītā dzejoja. Kā tas var būt, ka tevis vairs nav? Lalita Mūžniece, paldies. Paldies, Ingmāra, un paldies Lalitai par šo sirsnīgo stāstījumu. Stunda jau ir paskrējusi pilnīgi nemanot, domājot par Juri. Vai ir vēl kaut kādas pēdējās piezīmes, ko gribētos pateikt, pirms es gribētu noslēgt ar
vienu dzejoli no Vilka Vienača. Jā, viena. Jā, Lūdzu Nora. Jo es atceros, nu, vienkārši to es atceros ļoti, ļoti, kā saka, sharp. Jurim ļoti patika sēņot, tāpat kā man. Un es atceros to, vienkārši to, pirms kaut kādiem četriem gadiem, vēl pirms pandēmijas, kā mans tēvs aizveda mūs uz Gailnīšu mežu. Un tā, ka mēs atrunām tās Gailnītes, un viņš tāds liels un rasns, piedošana. Un viņš vienkārši nevar pa tiem, nu, pa tiem brikšņiem, tā kā Vilks Vienacis, vai ne? Un es viņu vāku pa tiem brikšņiem. Es saku, bet nāc, Juri, nāc, tur būs tās Gailnītes. Viņš bija priecīgs par tām Gailnītēm. Jā. Paldies, Nora. Šķiet, ka mūsu pasākums strauji tuvojas beigām. Paldies visiem, kas pieslēdzās un skatījās. Paldies Norai, Anetei un Ingmārai. Šis pasākuma ciklu mēs ar Juri organizējam starptautiskā rakstnieku un tulkotāju māju un platformu Latvijan Literature, un to atbalsta Zviedrijas Latvijas sadarbības fonds. Un pavisam drīz, jau piekdien, ir gaidāms vēl viens pasākums, kas sauksies mēs ar Juri pie bungām. Es ceru, tur būs krietnis ieskats par Jūra darbību Zviedrijas latviešu jauniešu rokgrupās. Ir arī pieejama viņa ieraksti kopā ar Prusaku ansamblu, kur viņš lasa dzēļu mūzikas pavadījumā. Tā kā paldies par šo vakaru. Paldies man arī mans personisks. Paldies Juriem tur mākoņos par neaizmirstamajām stundām. Pirms 20 gadiem, ko mēs pavadījām viņa dzīvoklī, kuru laikā es vairs neatceros, kas īsti notika, taču kaut kas ļoti svarīgs, kas atstāja manī nospiedumu kā cilvēkā un autorā. Tas viss sākās ar to, ka es sūdzējos Jurim, ka es nevaru tikt vaļā no tiem pantiņiem ar atskaņām, un viņš man kaut kā tik labi kaut ko pateica, ka man viss mainījās. Es to brīdi pats nepiefiksēju, jo tur bija bijis pārāk daudz vīna. Bet kaut kas nostrādāja zemapziņā un es kļuvu daudz brīvāks tajā, ko es daru. Par to milzīgu pateicību tev, Juri. Vilks Vienacis dzird savu elpošanu. Ēja smacīgs, sutīgs, bet viss stāv uz vietas. Koku zari nešūpojas, priekškari nekust, lapas pilnīgā mierā, bet akmeņi neripo. Satrunējuši koki negāžas, avīžu lapas neburzās. Un Vilks Vienacis nekustīgs, tā kā tikai bulta lokam uz stiegras var būt. Un domā, kas es esmu, kur manas mājas. Bet vienīgā atbilde, vienīgā skaņa ir viņa paša elpošana. Paldies jums uz redzēšanos un tiksimies ar Juri nākotnē. Paldies, Kārli.